Ģenerālprokuratūra pēc valsts drošības dienesta lūguma lēmusi sākt kriminālvajāšanu pret trim dziedniecības centra DVS Urantī līderiem par Krievijas sāktā kara Ukrainā taisnošanu un slavināšanu, kā arī nacionālā un etniskā naida provocēšanu. Pēc Latvijas televīzijas rīcībā esošās informācijas aizdomās turētās personas ir centra vadītājs Skaidrīte Aleksejeva un Vents Vasiļevskis, kā arī viņa dēls prokremliskais blogeris Aivas Vasiļevskis. Kriminālprocesu pret dziedniecības centru DVS Urantī pārstāvjiem PDD sāk jau pagājušā gada 1. Martā. Urantīs mājaslapās un lekcijās Ukraiņi saukti par citēju fašisma dēmoniem, NATO par Tumsas aliansi, turpretim Krievijas prezidents Vladimirs Putins par gaismas dvēseli. Sanāksmēs rīkot aizlūgumi par Putinu un Krievijas uzvaru. Neilgi pēc Krievijas iebrukuma Ukrainā Aivas Vasiļevskis savā Facebook profilā publicēja šādus apgalvojumus. Tas, ka tagad ir sākusies militārā operācija Ukrainā, kuru visa rietumu histērijas mašīna dēvē par uzbrukumu Ukrainai, nav nekāds uzbrukums Ukrainai. Tā ir atbrīvošanas operācija no neonacistiem, kas 8 gadus uzturēja pilsoņu karu, bet kopumā 30 gadus grāva valsti un spīdzināja cilvēkus. Pagājušā gada 9. martā Aivas Vasiļevskis tika aizturēts, bet pēc 2 mēnešiem atbrīvots pret 20 000 eiro drošības naudu.